Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē Efeziešiem 3. Nodaļā no 13. Līdz 19. Pantam. Tad nu es lūdzu, nezaudējiet drosmi manu ciešanu dēļ, ko panesu jūsu labā. Tas ir jūsu gods. Tādēļ es loku savus ceļus tēva priekšā, no kā ik viena cilts debesīs un virs zemes iegūs savu vārdu. Es lūdzu, lai viņš pēc savas godības bagātības dod stiprinājumu jūsu iekšējam cilvēkam caur savu svēto garu, tā ka Kristus caur ticību iemājo jūsu sirdīs. Un jūs iesakņojieties un nostiprināties mīlestībā, lai līdz ar visiem svētajiem jūs būtu spējīgi izprast tās plašumu, garumu, augstumu un dziļumu, un atzītu Kristus mīlestību, kas pārāk par atziņu, un lai Dievs jūs piepildītu visā savā pilnībā. Tie ir svēto rakstu vārdi. Vai jūs zināt, cik bieži dienas laikā cilvēks pieskaras savai sejai? Es varu iedomāties, ka mēs uzreiz ātrumā mēģinām saskaitīt. No rīta zobus iztīram, vakarā vēl šis tas. Apmēram 3000 reižu dienas laikā cilvēks pieskars savai sejai 2 līdz 3 tūkstoši reižu. Neticami. Turklāt, protams, lielāko daļu no šiem pieskārieniem mēs pat nepiefiksējam, nepamanām. Šis liek, protams, uzdot jautājumu, ko vēl mēs darām dienas laikā, ko mēs nepiefiksējam un nepamanām. Un tas liek uzdot varbūt vēl dziļāku un nopietnāku filozofisku jautājumu. Kāpēc mēs vispār, principā, savā dzīvē kaut ko darām? Kāpēc tieši tā mēs rīkojamies un ne citādi? Gadu tūkstošu un gadsimtu laikā ir bijušas un joprojām ir filozofiskas skolas un novirzieni, kuri apgalvo, ka cilvēkam nemaz nepiemīt brīvā griba, ka jebkas, ko cilvēks dara, visdažādākos līmeņos jau ir determinēts, iepriekš nolemts. Tā, ka mums pat īsti nav izvēles darīt kaut ko. Mums vienkārši tas ir jādara dažādi iemesli dēļ. Piemēram, gan jau būsim kādreiz dzirdējuši, ka līdztekus kauliem, muskuļiem, ādai un citiem orgāniem cilvēka ķermenī, būtiska cilvēka ķermeņa sastāvdaļa ir dažādas baktērijas, kuru daudzums mūsos ir vismaz pāris kilogrami. Un ir hipotēzes, kuras apgalvo, ka nevis cilvēks kaut kā nebūtu sadzīvo ar šīm baktērijām un tās piecieš savā ķermenī. Bet tieši baktērijas, kas evolūcijas ziņā ir krietni vecākas par cilvēku, ir īstais mūsu ķermeņa saimnieks un noteicējs, ka patiesībā jebkas, ko mēs darām, nāk par labu šo sīkbūtņu izdzīvošanai vai arī viņu savstarpējo rēķinu kārtošanai. Saskaņā ar šādu versiju mēs esam tikai tāds daudz dzīvokļu nams, kuru apdzīvo un kuru uzturēšanu kārtībā rūpējas miljardiem baktēriju. Bet cilvēka es, cilvēka brīvās gribas izjūta, ir tikai tāda ilūzija, kuras uzdevums ir nodrošināt ilgtspējīgu šīs saimniecības pastāvēšanu. Un pat ja mēs neesam tik radikālu teoriju piekritēji un uzskatām, ka mums piemīt personības kodols,
kas ir spējīgs izdarīt apzinātas izvēles. Jautājums tomēr paliek. Kādēļ mēs darām to, ko mēs darām? Jo cilvēks pat ar visu savu brīvo gribu tomēr atrodas nemitīgā mijiedarbībā ar bioloģiskiem, psiholoģiskiem, sociāliem, ekonomiskiem, ideoloģiskiem un tamlīdzīgiem procesiem un spēkiem, kas tā vai citādi ietekmē mūsu lēmumus un rīcību. Tāpēc šis jautājums ir būtisks un to droši vien ir vērts šad un tad sev uzdot par visdažādākām mūsu dzīves jomām. Droši vien arī, piemēram, kādēļ mēs apmeklējam baznīcu? Kas ir tas, kādēļ mēs to darām? Kādēļ tieši šo? Kādēļ nākam uz dievkalpojumiem? Kādēļ lasām Bībeli? Kādēļ lūdzam Dievu? Vai mums pašiem ir skaidrs, ko tā visa rezultātā mēs vēlamies sasniegt? Lai nav līdzīgi kā ar pieskārieniem sejai. Tik bieži kaut kas tiek darīts, bet bez īpašas iedziļināšanās un izpratnes. Par kaut ko nedaudz līdzīgu man šķiet bija norūpējies arī apustuls Pāvils attiecībā uz Efezas pilsētas kristiešiem. Kā mēs to dzirdam un varam lasīt viscaur viņa vēstulē, viņam bija svarīgi, lai efeziešu kopā nākšana nebūtu tikai tāda garlaicības mākta, tukša un bezjēdzīga laika pavadīšana un šķiešana. Apustuls Pāvils bija pārliecināts, ka kristīgai kopienai ir jāpastāv, lai sniegtu tās piederīgajiem dziļāku ieskatu lietu būtībā, lai palīdzētu cilvēkiem piedzīvot pārmaiņas un izaugsmi. Turklāt pārmaiņas un izaugsmi ļoti konkrētā cilvēka dzīves un pieredzes sfērā. Tieši uz to apustuls centās iedrošināt arī efeziešus. Tieši par to viņš arī aizlūdza. Es lūdzu, lai Dievs pēc savas godības bagātības dod stiprinājumu jūs iekšējam cilvēkam caur savu garu, tā ka Kristus caur ticību iemājo jūsu sirdīs un jūs iesakņojieties un nostiprināties mīlestībā, lai līdz ar visiem svētajiem jūs būtu spējīgi izprast tās plašumu, garumu, augstumu un dziļumu un atzītu Kristus mīlestību. Man liekas, no šiem vārdiem izriet visnotaļ svarīgs secinājums. Jaunās derības izpratnē viens no būtiskākajiem cilvēka dzīves uzdevumiem un mērķiem ir atvērtība mīlestībai. Šīs pieredzes iegūšana un nostiprināšanās tajā. Kā mēs to dzirdējām, tas notiek apmēram tā. Dievs caur savu garu dod stiprinājumu iekšējam cilvēkam, nu, lai ko šī frāze arī nozīmē, un cilvēks kļūst spējīgs ticēt, respektīvi atvērties, uzticēties, paļauties, ļauties. Kā rezultātā Kristus iemājo cilvēku sirdī, lai ko arī šī frāze nozīmētu. Un cilvēks sāk iesakņoties un nostiprināties mīlestībā. Lēnām un pamazām aptverot un izprotot tās apmērus un apjomu. Un beigu beigās visā pilnībā atzīst Jēzu Kristu atklāto mīlestības būtību. Man liekas svarīgi pamanīt, ka šis viss ir process. Ka tas ir process iespējams daudzu gadu
un iespējams visas dzīves garumā. Un šim procesam ir vairāki etapi. Kā jau sacīts, Dievs caur savu garu darbojas cilvēka dzīvē, sniedzot iekšēju stiprinājumu. Ko tas nozīmē? Man liekas, ka cilvēks kādu laiku šo Dieva darbošanos var arī nepamanīt. Nenojaust. Jo mēs jau saprotam, nec Dievs, nec viņa gars nav fiziski redzami vai aptaustāmi lielumi. Cilvēks vienkārši dzīvo. Ļoti iespējams viņa dzīvē veidojas situācijas, kuras viņam nepatīk, kas traucē ierasto ikdienas ritmu, ieradumus, kas visticamāk liek viņam par kaut ko domāt, provocē noteikts pārdomus un jautājumus. Aizvien vairāk un vairāk cilvēks sāk pamanīt un arī apzināties dzīves negatīvos aspektus. Vienlaikus pie tiem, nu tā kā pierodot, vienlaikus mācoties tos izturēt, pārvarēt, tikt ar tiem galā. Kā jau mēs paši zinām no savas pieredzes, līdz zināmai pakāpei grūtības cilvēku tiešām norūda. Līdz kādā brīdī cilvēks varbūt pats sev par izbrīnu ir spiests konstatēt, ka ir spējīgs pieņemt grūtības un pārbaudījumus kā daļu no savas dzīves. Jo pats sev nemanot, ir iemācījies lūk uzticēties, ļauties kādai augstākai vadībai, kādam spēkam, ko vienā brīdī viņš atpazīst kā paša Dieva klātbūtni un saprot, ka tieši to arī nozīmē Kristus iemiesotā un sludinātā evaņģēlija vēsts, ka par spīti tam, kā brīžiem izskatās un kā paši savu dzīvi vērtējam dažkārt, ka par spīti tam Dievam pie mums ir labs prāts. Un ja vien mēs viņa labvēlīgo klātbūtni pamanām un tai ļaujamies, ne tikai mūsu priekšstati par dzīvi, bet arī tās kvalitāte tiešām piedzīvos nozīmīgas pārmaiņas. Ja vienkārši sakot, atliek apzināties un sajust pret sevi vērstu Dieva mīlestību, lai šī pieredze mainītu mūsu dzīvi. Un Dieva mīlestības apmērs un apjoms patiešām ir apbrīnojams. Un tomēr, par ko īsti ir runa? Nu, vārdīt kā ir saprotami. Un tomēr, par ko šeit ir stāsts? Ja jau Pāvils grib, lai mēs atzīstam Kristus mīlestību un patiešām aptvertu tās plašumu, garumu, augstumu un dziļumu, laikam jau būtu svarīgi saprast šīs mīlestības būtību. Jo tā taču ir mūsu cilvēciskās pieredzes ietvaros, mēs šo jēdzienu mīlestību lietojam ļoti dažādos kontekstos. Visnotaļ, dažādās atšķirīgās nozīmēs. Kā mēs zinām, viena no pirmajiem, kas pacentās kaut kā klasificēt šo jēdzienu, bija senie grieķi. Viņi runāja, kā zinām, par kaisli, par draudzību, par vecāku un bērnu savstarpējo pieķeršanos, kā arī par tādu vispārēju raksturu mīlestību, kurai raksturīgi nesavtīga vēlme darīt otram labu. Grieķu literatūrā ir vēl pāris atrodami specifiski vārdi mīlestības aprakstīšanai, taču no visiem, kā mēs zinām, kristieši tajā skaitā Pāvils, lai aprakstītu savu pieredzi, izvēlējās vienu vārdu – agape.
kas ir šī nesavtīgā, labvēlīgā attieksme un rīcība. Nesautīga attieksme un rīcība. Nesautīga labvēlība. Taču līdztekus šādam vispārējam aprakstam apustuls piedāvā arī daudz konkrētāku Dieva mīlestības izpratni. Vismaz viņš cenšas efeziešiem paskaidrot, ko viņš domā ar šo Dieva mīlestību. Viņš raksta šādi. Jūs jau esat dzirdējuši par Dieva žēlstības mantību, kas man jums jānodod. Tas ir noslēpums, kas man ar atklāsmi darīts zināms, kā jau esmu par to īsumā rakstījis. To lasīdami jūs varat noprast manu Kristus noslēpuma izpratni. Pagāni ir kļuvuši par līdzmantiniekiem, tās pašas miesas locekļiem un apsolījuma līdzdalībniekiem Jēzū Kristu caur evaņģēliju, kura kalps es esmu kļuvis. Kristu mums ir drošs prāts un ticībā uz viņu ir paļāvība tuvoties Dievam. Šī ir viena no retajām vietām jaunajā derībā, kurā patiešām ir mēģināts skaidrot, kas tad ir Dieva darbības būtība šajā pasaulē. Pāvils šeit burtiski runā par Dieva žēlstības saimniecību, par Dieva žēlstības ekonomiku, kas līdz šim brīdim, viņš saka, ir bijis noslēpums. Neviens nav īsti varējis atklāt un saprast, līdz Dievs pats to ir atklājis un līdz galam piepildījis Jēzu Kristu. Un šis Dieva nodoms ir šķietam vienkāršs. Ne tikai izredzētā tauta, ne tikai kādi īpaši ļaudis, bet arī pārējās tautas ir vienas miesas locekļi. Viena apsolījuma līdzdalībnieki. Jeb vēl vienkāršāk runājot, Dieva žēlastība ir domāta visiem cilvēkiem. Visiem cilvēkiem. Tas nozīmē, nevar būt šajā pasaulē cilvēka, kurš pamatoti varētu sacīt, uz mani Dieva žēlastība neatiec. Varbūt uz jums vai uz tiem, bet uz mani nē. Nē. Ik viens ir iekļauts. Ik viens ir aicināts šajā žēlastībā. Ik viens tiek uzlūkots ar mīlestību un labvēlību. Dievs savā attieksmē nešķiro, nedala cilvēkus. Viņš dāvā savu klātbūtni visiem, absolūti visiem. Pāvils raksta, Kristus atnākdams ir pasludinājis mieru, gan jums, kas bija tālu, gan viņiem, kas bija tuvu, lai caur viņu mums, gan vieniem, gan otriem, būtu dota pieeja pie tēva vienā garā. Tagad jūs vairs neesat svešinieki un piemājotāji, bet esat līdzpilsoņi svētajiem un Dieva saime. Varbūt šādi vārdi kā mīlestība, izlīgums, vienotība, miers, varbūt tie mums liksies saprotamāk un izteiks šī Dieva noslēpuma būtību. Kā Pāvils rakstīja kolosiešiem, šis noslēpums ir Kristus jūsos. Kad cilvēks ir aptvēris, apzinājies, ieraudzījis
uz sevi vērsto Dieva labvēlību, ko sludinājis un iemiesojis ir Kristus. Lēnām pamazām viņš līdzīgā veidā sāk uzlūkot arī savus līdzcilvēkus. Lai kas tie būtu? Tuvākie ģimenē vai darbā vai valstī vai pasaulē vienalga. Viņš līdzīgā veidā sāk raudzīties uz līdzcilvēkiem. Tādējādi pārspējot tos dabiskos ierobežojumus, ko mūsu labvēlībai uzliek dažādi bioloģiskie, psiholoģiskie izdzīvošanas mehānismi. Dabiski mums katram ir tādi ierobežojumi. Ne ar visiem mēs gribam, pa labam, ne visi mums patīk, no kādiem mēs gribētu norobežoties, kādus mēs dabiski gribam uzskatīt par sliktākiem, zemākiem un tam līdzīgi. Bet reiz aptvēris uz sevi vērsto Dieva labvēlību, cilvēks pamazām šādām acīm sāk raudzīties uz pārējo pasauli. Vismaz tādām vajadzētu būt ticības sekām cilvēka dzīvē. Viss rūgtums, niknums, dusmas, klaigas un zaimi no jums lai ir tālu prom, līdz ar visu citu ļaunumu. Esiet krietni cits pret citu un žēlsirdīgi. Piedodiet viens otram, kā Dievs Kristu ir piedevis jums. Būdami Dieva mīļotie bērni, dariet tāpat kā viņš un dzīvojiet mīlestībā, kā Kristus mūs ir mīlējis. Tā Pāvils mudina efeziešus. Ļoti bieži gan reālajā dzīvē notiek, ka kopā sanāk cilvēki, kuriem šādas mīlestības pieredzes nav. Un iemeslu, kādēļ šādas mīlestības pieredzes nav un kādēļ šie cilvēki joprojām nāk kopā, ir tik daudz, ka tos pat nav vērts šajā brīdī uzskaitīt. Bet sliktākais tajā visā ir tas, ka tā vietā, lai atzītu, ka mīlestības pieredzes patiešām nav, un neviens no klātesošiem nezina, kā tā reālajā dzīvē izskatās, un tad visi kopā domātu, nu, kur to atrast, kā to iegūt, kā to iemantot. Tā vietā sava nemīlestība tiek mēģināta padarīt par normu, un tiek darīts viss, lai to uzspiest arī pārējiem. Un rezultātā, Pāvilam vērojot, kā veidojas cilvēka attiecības, gan tādas, kurās ticība izpaužās, gan tādas, kurās tās nav vispār, Pāvilam atliek tikai izteikt savu novērojumu un brīdinājumu. Viņš saka, visa bauslība ir piepildīta vienā vārdā, un proti mīli savu tuvāko kā sev pašu. Bet ja jūs cits citam kožat un viens otru graužat, pielūkojiet, ka cits citu neapriet. Un pamanīsim šeit Pāvils nesaka, ka tas ir Dievs, kurš kādu sodīs. Viņš saka, mēs aprīsim un iznīcināsim paši sevi. Turklāt bieži vien pat ne tā apzināti ļaunprātīgi. Drīzāk aiz ieraduma, aiz paviršības, aiz neuzmanības. Bet Dievs no savas puses turpina mums dot visas iespējas, lai mēs augtu, plauktu, dzīvotu un kopā veidot šo pasauli par labāku vietu, gan ikdienai, gan mūžībai.
Un, kas zina, varbūt viens no maziem solīšiem būtu sākt dzīvot un rīkoties mazliet apzinātāk, mazliet mērtiecīgāk, pamanot un saprotot, kāpēc mēs darām to, ko mēs darām, un ko tieši mēs dzīvē gribam sasniegt. Āmen.